Viņus vieno mīlestību uz Dievu un arī mīlestību uz motocikliem. Abus apvienojot tapusi Kristiešu motobraucēju asociācija, kam Latvija pievienojusies 2008. Gadā. Un šajā nedēļas nogalē Latvijā pirmoreiz notiek arī Eiropas kristīgo motociklistu sajiets, kurā piedalās ap 200 dalībnieku no 10 valstīm, stāsta TV Spektrs. Viss sākās 1974. Gadā, kad Arkanzas štata mācītājs iegādājās motociklu sev un dēlam. 16 gadus vēlāk Nīderlandē notika pirmais kristīgo motociklistu sajiets, bet šodien vismaz 10 valstu pārstāvi mēroja ceļu uz Jelgavas novada zaļiniekiem, lai nedēļas nogali pavadītu dombiedru lokā. Es braucu ar moci, es satieku līdzīgi domājošu cilvēkus, kuriem patīk braukt ar motociklu. Un tas ir veids, kā es ar viņu varu komunicēt. Mēs varam runāt par močiem, mēs varam runāt par dzīves jēgu. Un tā ir ļoti laba iespēja uzrunāt cilvēkus. Atšķirībā no citiem motociklistu sajietiem, šeit netiek lietots alkohols un izbraucieni mīs ar ekumeniskajiem dievkalpojumiem. Šāds sajiets notiek ik gadu un katru reizi citā valstī. Šis pasākums ir jau 27. Gadu pēc kārtas. Es personīgi esmu bijis 2 gadus atpakaļ Somijā, pagājušajā gadā biju Barcelonā. Jā, varbūt temperaments atšķirīgāks formāts organizēšanā, daba, protams, bet formāta, tā būtība pasākumā, jeb sasniedzamais mērķis visās valstis vienāds. Vīri teica, ka no citiem motociklistu pasākumiem viņi atšķiras arī ar to, ka šeit valda draudzīgas attiecības un nesot starpības, cik jaudīgs motors ir tavam mocim. Starp dažādajiem motocikliem arī balts skūters, ar kuru Marks mērojas 2000 km no Nīderlandes. Es nebaidos no lielajiem motocikliem apkārt, un arī uz mani neviens neskatās kā uz atpalicēju. Jo lielākoties mēs izmantojam mazos ceļus ar līkumiem un virāžām, un bieži vien pat es varu braukt daudz ātrāk nekā viņi. Šodien motociklistu ceļš ved uz Rundāles pili, bet sestdien vīri dosies uz Krusta kalnu Lietuvā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.